Pagājušajā nedēļā Pilsils vēsturiskajai ēkai tika svinēts pāris svētki. Tos tradicionāli atzīmē tad, kad ēkai augstākajā punktā ir pabeigta jumta nesošā konstrukcija. Pēc arhīvu datiem ēka celta 1876. Gadā, kā viens stāvu māja. 90. Gados tai tika piecelts klāt arī otrais stāvs. Ēka ir vēsturiska. Tieši tāpēc arī būvniekiem ir visai sarežģīts uzdevums. Dažas no detaļām ir pilnībā jārenovē. Sijā pilsbūvēji ir jau ilgadēja pieredze, tāda, teiksim, darbā ar vēsturiskām ēkām, jeb senām ēkām, ja, vai projektiem, kuros ir, teiksim, šo vēsturisko būju elementi. Ja, tā ka šis projekts kā tāds, nu, teiksim, jā, viņš atbilst mūsu kvalifikācijai un mūsu pieredzei. Ja. Teiksim, atsevišķās situācijas, teiksim, nerada mums pārsteigums vai kaut kādas pārpratums, ja? Tehniskā ziņā. Ja? Būvdarbi ēkā tika uzsākt jau šī gada februārī. Ēkas kopējā platība 831 kvadrātmetrs. Projekts paredz, ka tajā tiks attīstīta daudz funkcionāla biroja telpa komercdarbības attīstībai. Īres tiesības uz telpām jau ieguva informācijas un komunikāciju tehnoloģiju uzņēmums SIA Test Dev Lab. Uzņēmums, kurš pagājušajā nedēļā atzīmēja savu 8 gadu pastāvēšanu un nu jau ir izaudzis līdz 180 darbinieku kompānijai. Ventspils pilsētā viņiem būs viena no uzņēmuma filiālēm. Šīs telpas mums lieti noderēs ne tikai, kur izvietot darbiniekus, bet pašā galā tur būs, piemēram, tāda īpašā laboratorija ar noklusinātu vidi, kur mēs varam darīt tādu unikālu lietu, kā, piemēram, video un audio kvalitātes testēšanu. Un tāpat arī šī telpa, kur mēs šobrīd atrodamies, ir, man liekas, visiem mūsu birojiem vislielākā tāda konferenču telpa. Un tas ir svarīgi, jo beidzot mēs varēsim pilnvērtīgi rīkot ne tikai iekšējos pasākumus, kaut vai, piemēram, visu mūsu biroju atvestu šeit, nu, visus birojus. Plus rīkot arī meetupus tikšanās tepat vietējās IT kopienas pēcināšanai. Viens no projekta finansējuma līguma sastāvdaļu punktiem bija radīt jaunas darba vietas. Ar projektu palīdzību ir plānots arī attīstīt Ventspils vecpilsētas daļu, to atdzīvināt. Mums par pils būves darba kvalitāti šaubu nav, mēs vienmēr priecājamies. Ja uzvar vietējie un ja uzvar kvalitī vietējie, tad pavisam labi. Tā kā es pārliecināts, ka jūsu darbs būs kvalitatīvs un mēs visi varēsim lepoties, ka Ventspilī divas ēkas kā vienots kompleks atgriezīsies saimnieciskajā un ikdienas apritē. Ar šādu cerību tad arī gaidīsim 20. Gada otro pusi, kas nav nemaz tik tālu. Jūnijā projektam bija tehnoloģiskais pārtraukums, jo tika izstrādāti jauni būvkonstrukciju risinājumi, bet nu, jau ilgāku laiku darbs turpinās, un tas tiks organizēts arī visas ziemas garumā. Mēs esam pabeiguši jumta konstrukcijas, tad atbilstoši mēs esam faktiski pabeiguši visas būvkonstrukcijas. Ja? Mēs esam uzsākuši inženiertīklu būvniecību, ja? Faktiski mums līdz gada beigām, atlikušajā laikā mums ir paredzēts iebūvēt visus logus un faktiski intensīvi uzsākt visus iekšdarbus. Ja. Spāru svētkos piedalījās Ventspils domas pārstāvi un projektā iesaistītie uzņēmumi. Šis projekts tiek īstenots piesaistot Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējumu 1,7 miljonus eiro apmērā. Ventspils sociālajā dienestā ir sākusies iesnieguma pieņemšana Ziemassvētku pabalstu saņemšanai. Kā jau ierasts, to iespējams izdarīt divās filiālēs – pilsētas centrā Raiņielā 10 un Pārventā Talsielā 39. Tojoties Ziemassvētkiem, ventspilniekiem jau kā ierasts ir zināms, tas ir tas laiks, kad pašvaldība sniedz materiālu atbalstu šiem nu, vieniem no gada skaistākajiem svētkiem dažādām iedzīvotāju kategorijām, dažādām grupām. Pirmā grupa ir trūcīgās un maznodrošinātās ģimenes ar bērniem, kuras pabalstu Ziemassvētkos iepirkumu kartes veidā 30 eiro apmērā saņem par katru nepilngadīgu bērnu.
Iepirkuma karti ir iespējams izmantot pārtikas produktu un citu sadzīves preču iegādē. Otrā grupa ir Ventspilī deklarētie pensionāri un personas ar invaliditāti, kuru pensionāru pensijas līmenis nepārsniec 365 eiro pirms nodokļu nomaksas, kā arī ģimenes, kuras audzina bērniņu ar invaliditāti vai bez vecā gādības palikušu bērnu vai ārpus ģimenes aprūpē esošu bērnu, arī saņem 43 eiro apmērā pabalstu par katru bērnu. Un arī pensionāru un personas ar invaliditāti saņem 43 eiro apmērā šo pabalstu. Iesniegums sociālā dienesta filiālēs tiek pieņemt jau no 19. novembra. To iespējams arī izdrukāt un aizpildīt mājās, un pēc tam ar parakstu apliecināt nosūtīt pa pastu. Ik viens iesniegums tiek izskatīts aptuveni divu nedēļu laikā. Izmaksas mums turpinās līdz pat 31. janvārim 2020. gadā. Un arī tās formas ir dažādas. Mēs tur attiecīgi esam sadalījuši gan izmaksas kontā, gan izmaksas kasēs to parastajos darba laikos, gan izmaksas kasēs šajās īpašajās izmaksu dienās. Un bez šaubām tie seniori, kuri veselības stāvokļa dēļ nevar ierasties sociālajā dienestā, kā ierasts, viņiem tiks aizvests uz mājām šis pabalsts ar piegādi. Pirmie pabalsti sociālā dienesta kasē tiks izmaksāti jau sākot ar šodienu 2. decembri. Es tikai pirmo gadu esmu pensionāra. Pabalsti saņēmu arī pagājušajā gadā, nopirku sev dāvanu, skaistu somiņu. Šogad arī gribu kaut ko atmiņā paliekošu nopirkt. Ļoti patīkam, ka ir tāds atbalsts. Paldies, domē par to! Ventspils pilsētas pašvaldība materiālā atbalsta sniegšanai šogad atvēlējusi 316 tūkstoši eiro. Plānots, ka pabalstu Ziemassvētkos varēs saņemt 7418 ventspilnieku. Pašvaldības SIA Ventspils nekustamie īpašumi informē, ka ir sagatavotas daudzdzīvokļu dzīvojamo māju uzturēšanas un apsaimniekošanas darbu tāmes 2020. Gadam, sniedzot detalizētu skaidrojumu par nepieciešamajiem pakalpojumiem. Tāmes aprēķinātas tā, lai būtu iespējams veidot apsaimniekošanas maksas līdzekļu uzkrājumu katras ēkas uzturēšanai un nepieciešamo remontdarbu veikšanai. Ar speciāli sastādītajām tāmēm klienti var iepazīties mājaslapas www.vni.ventspils.lv sadaļā pakalpojumi dzīvojamo māju pārvaldīšana, kur jāsameklē savas mājas adrese un lodziņā darbu tāmas jāievada pieejas parole, kas katram klientam norādīta ikmēneša rēķinā. Papildus informāciju varat saņemt zvanot pa tāruni 636-29552. Ventspils kultūras centrā savu 30. dzimšanas dienu nosvinējis senioru sieviešu kora Ziemeļzvaigzne. 1989. Gadā Ventspilī tika izveidots Latvijā vienīgais politiski represēto koris. To darīt iedvesmoja atmodas laika Latvijā. Šobrīd korī starp senioriem padomju varas represēto ir daudz mazāk, tāpēc Ziemeļzvaigzne šobrīd ir senioru sieviešu koris. Mēs taču nākam uz kori vai ne katru reizi gandrīz pilnā sastāvā. Iepriekšējos koros, kad es dziedēju, tā nenāca tik, nu, tas sastāvs nebija tik liels, bet šeit nāk gandrīz liela. Tas, kurš var, tas nāk, ir 80, ir 70 lielākā daļā. Nu, bet ir dažs jaunāks, 50, 60. Viena no kora diriģentēm bijusi Ventspilniece Ilga Buntika, bet nu jau 25 gadus Sirmās kundzes priecājas par veiksmīgo izvēli. Kora diriģente ir Angelika Dzintere. Katru gadu koras piedalās senioru kora festivālos. Tādi bijuši gan tepat Talsos, gan tālajā Alūksnē, un Sirmās kundzes labprāt vislatvijas korists redzēt arī uz kādas estrādes Ventspilī. Un tas jau ir mūsu tas lielais brauciens, tie skaistākie brīži, ka mēs tur aizbraucam vai nē, jo tur uz divām mēs braucam tālāk. Tikai žēl, nu, ka Ventspilī nav tāds estrādes un nevar būt vai ne tāda, nu, tāds pasākums. Pēc pēdējo vispārējo latviešu dziesmu deju svētku skašu rezultātiem Ziemeļzvaigzne Latvijas senioru sieviešu koru vidū ierindojas 4. Vietā. Bet visu 39 Latvijas senioru koru vidū šis kors novērtēts kā 7. Labākais. Un Mārīte saka, ka, ja grib, laika pietiek visam. Man ir dārziņš un es par dārziņu raujos visu laiku. Un darbā es nostrādāju līdz 75 gadiem darbā. Un visu laiku dziedu. Kā tas ir? Citiem nav laiks jums ir? Nu, vajag, nu,
ieplānot laiku, vai ne? 30 gadu dzimšanas dienas koncertā Ventspils kultūras centrā piedalījās arī viesi – Talsu senioru koris Atbalsts un Valmīras senioru vīru koris Baltie bērzi. Kopš Ventspilī atvērta mūzikas bibliotēka tiek modelēts, kādai viņai būtu, un laikmetīgs saturs, ar ko šādu bibliotēku piepildīt. Viens no veiksmīgākajiem projektiem ir sarunu cikls Mana mūzikas bibliotēka, kurā dažādi viesi iepazīstina ar savu mūzikas kolekciju, bet sarunu uztur Ventspils mūzikas bibliotēkas vadītāja Inga Almane. Šī māja ir atkal, nu viņa ir savādāka nekā tā galvenā bibliotēka, un te kaut kādas lietas, nu notiek pavisam citādāk. Novembra viesis bibliotēkā bija Francis Gaiļ. Pianists, koncertmeisters, diriģents un šobrīd arī Ventspils mūzikas vidusskolas skolotājs. Es tagad saliku muzikālos piemērus, kur varētu būt divu minūšu garumā. Mēs varam tā mazliet ieskicēt, ja, un tad ieklausīties, un tad varbūt parunāt par to, lai cilvēks, kurš klausās varbūt pirmo reizi un vienīgo reizi, pateikt, nu jā, labi, ka divas minūtes tik bija. Mm-hmm. Ja, vai, o, man to vajadzētu vēlreiz atsvaidzināt, vai tajā veidā, atvērt kaut kādu tā kā vēdekli, jo jebkurš muzikālais piemērs jau tik un tā mūs rosina uz kaut ko. Man tā tad būs 1, 2, 3, 4, 5, 6 piemēri. Francis Gaiļus pēc daudziem Vācijā nodzīvotiem gadiem un studijām Brēmenes mākslu augstskolā ir atgriezies uz dzīvu Latvijā. Viņu lielā mīlestība uz klavierspēli ir ienesusi Ventspils kultūras dzīvē jaunas krāsas. Francis pats esot bieži mūzikas bibliotēkas audiovizuālās telpas apmeklētājs. Cikla Mana mūzikas bibliotēkas sarunas notiek reizi mēnesī. To dalībnieki ir dažādi profesija un vecuma ventspilnieki vai ar mūziku saistīti cilvēki. Mūzikas bibliotēkas sarunu ciklā skan dažāda stila mūzika, ko nosaka aicinātā viesa Gaume. Ventspils digitālais centrs aicina uz Microsoft Excel otrā līmeņa kursiem. No 4. Decembra varēs pierakstīties uz nodarbībām, kas tiks organizētas no 8.30 rītā katru trešo dienu laika posmā no 6. Līdz 18. Decembrim. 16 akadēmisko stundu laikā jūs iedziļināsieties Excel iespējās, brīvi varēsiet orientēties diagrammās, mājaslapās, rēķinos un citās Excel programmas iespējās. Šo nodarbību cena ir 48 eiro, kursiem pierakstīties var digitālajā centrā. Tālrunas uzziņām 636 07 607.